Šodien un turpmāk ziema Latvijā saglabāsies pavisam noteikti. Un daudz sniega ir Vidzemē un arī valsts centrālajā daļā mazāk Kurzemē. Šorīt sniega vairāk valsts rietumu daļā Kurzemē ir sniega mākoņi, bet dienas gaitā arī pārējā Latvija dabūs sniegu. Un gaisa temperatūra jūras piekrastē Liepājā Ventspilī -1, -3 grādi. Arī Rīgas līča piekrastē Vidzemē ir siltāks ap -1, -2 grādiem, bet Kurzemes vidienē Zemgalē un valsts caustrumu daļā -4, -6 grādi un zemākā temperatūra aizvadītajā naktī bija tieši pierīgā. Rīgas lidostas novērojuma stacijā fiksēja -9 grādus, bet nu jau temperatūra lēnām sāka paaugstināties. Dienas gaitā tātad visu Latvijas šķērsos sniega mākoņi. Snigšana būs īslaicīga. Šī būs no tām dienām, kad brīžiem uzspīd saule un īsā brīdī to nomaina atkal sniegs, putenis ar brāzmainu vēju un pēc tam atkal saule. Turklāt pastāv iespēja, ka šodien vietām snigšana un puteni var pavadīt arī pērkona negaiss. Un galvenais iemesls, kādēļ tas var veidoties, ir augstā gaismas, kas ieradusies Latvijā. Un ja ziemā parasti šos negaiss mākoņus var radīt siltie Rīgas līča un Baltijas jūras ūdeņi, šoreiz nu jau martā strādā arī saule, kas piezemes slānī pēcpusdienā var sasildīt gaisu un radīt lielāku kontrastu starp temperatūru uz zemes un augstākos atmosfēras slāņos, kur veidojas mākoņi. Un gaisa temperatūra pēcpusdienā visā Latvijā būs diezgan līdzīga. Kurzemē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē 0, +2 grādi, valsts austrumos ap 0, -2 grādiem. Vējš rīt pusē no dienvidrietumiem, dienvidiem vēlāk no rietumiem, pārsvarā lēns, bet snigšanas laikā tas kļūs brāzmaināks līdz 14 metriem sekundēm. Arī Rīgā līdzīgi tātad ik pa brīdim sniks, brīžiem uzspīdēs saule un gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā ir ap -4 grādiem, piepilsētā vēl par kādu grādu vēsāks, bet dienas gaitā tā paaugstināsies līdz 0, +1 grādam, vakar pusē atkal tā pazemināsies ap pulksten 9, vakarā jau būs -3 grādi. Un vēl par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī sniks vietām galvenokārt Kurzemē un Vidzemē. Citviet debesis skaidrosies. Lielākajā valsts daļā temperatūra būs tā -2, -7 grādu robežās, bet vietām, kur debesis vairāk skaidrosies, tā noslīdēs līdz -8, -12 grādiem. Un rīt jau Latvijā varēs just jaunu ciklonu tuvošanos. Ja vēl rīts diezgan mierīgs, pēcpusdienā sāks pastiprināties dienvidu-dienvidaustrumu vējš. Piekrastē brāzmas līdz 20 metriem sekundē. Gaisa temperatūra rīt -2, +3 grādi, sniks vietām galvenokārt valsts rietumu un centrālajā daļā. Savukārt trešdien Latviju sasniegs jauns spēcīgs ciklons, gaidāma ilgstoša snikšana ar brāzmainu vēju, atkal gaidāms arī sniegputenis. Līdz ar to gan šoferiem, gan arī ceļu uzturētājiem jāņem vērā, ka braukšanas apstākļi būs slikti, ceļu uzturētājiem tos nāksies vērst par labu un jāreķinās, protams, ir arī ar sniega sanesumiem šādos laikapstākļos. Un runājot par braukšanas apstākļiem, šorīt Kurzemē tos vairāk ietekmē snikšana, tur jau brīžiem stiprs sniegs ir parādījies un braukšanas apstākļi tātad uz Ventspils šosejas no Tukuma līdz Ventspilī, kā arī uz Liepājas šosejas no Skrundas līdz Liepājai ir slikti, tāpat arī no Kuldīgas uz Ventspili un Saldu. Labāk situācija ir valsts centrālajā daļā, bet tur vietām ir aplidojums un arī Latvijas austrumu daļā Vidzemē un Latgalē. Braukšanas apstākļus lielākoties pasliktina aplidojums, netik daudz sniegs, bet dienas gaitā ir atkal jāreķinās, ka parādīsies snikšana un tad arī redzamība sliktāka un tas atkal apgrūtina.